Labrīt, labrīt visiem! Šodien tiešām ir tāda sajūta, kad ir brīnišķīga, skaista svētku diena. Un jā, visiem sveiciens svētkos šorīt. Es domāju, ka daudz vēl atpūšās, daudz vēl tikai mostās, bet šorīt es gribēju jums visiem uzdāvināt tādu brīnišķīgu iedvesmojošu sarunu ar ārkārtīgi interesantu personību, kura, nu, būtībā tā arī var teikt, kad ir izmainījusi manu dzīvi. Izmainījusi manu dzīvi, protams, uz to labāko pusi. Un tas ir cilvēks, par kuru es atceros brīžos, kad man ir ļoti, ļoti grūti, kad liekas, kad es kaut ko nevaru izdarīt. Ja? Un tad es atceros par Juri un nodomāju, ka ja viņš to var, tad to var izdarīt jebkurš cilvēks pasaulē. Un tieši tādēļ šodien es uzaicināju Juri uz sarunu šeit pie manis Instagramā, jo es gribu, lai jūs visi dzirdat viņa šo stāstu par to, kā tātad dzīve var būt ļoti, ļoti, nu, teiksim, izaicinoša, bet galvenais ir nepadoties, galvenais ir piecelties par vienu reizi vairāk nekā nokrist un vienmēr būt uzvarētājiem šajā dzīves spēlē. Tā kā es gaidu, kad Juris sūtīs man pievienošanās pieprasījumu un tad arī mēs aprunāsimies. Juri, es pazīstu nu jau gadus četrus. Jā, mēs iepazināmies 4 gadus atpakaļ un es arī šo 4 gadu laikā patiešām esmu novērojusi to, kad Juris ir ļoti, ļoti izmainījies, ka viņš visu laiku aug, attīstās, jā, savā personībā un arī savā profesionalitātē. Un to es arī tiešām abrīnoju, kad šo spēju neapstāties pie sasniegtā, jo iespējams kādam liekas, ka nu, ko tad vairāk vajag, ja, varbūt, kad ar to pietiek, ja, priekš viņa vajadzībām, bet viņš to dara mūsu visu labā, savas komandas arī labā, un to es ārkārtīgi novērtēju. Tātad, pievieno. Jā, labrīt! Labrīt! Labrīt visiem! Priecīgu svētkus, laikam jānovēl visiem, jā, ja kas skatās. Jā, tev un pārējiem arī priecīgu svētkus. Kā mūs dzird tagad? Jā, ielieciet lūdzu kādu plusiņu vai skaņa ir laba, jo citreiz, zin kā, saslēdzoties ir tā, ka skaņa varbūt nav tik forša. Es katrā ziņā tevi dzirdu ļoti labi. Ja kāds mūs, jā, ja kāds mūs dzird, tad ielieciet lūdzu kādu plusiņu vai kādu, jā, sirsniņu. Paldies, jā, es jau redzu, ka sirsniņas ir. Super. Jā, tad jau dzird labi. Jā, Sanita ielika plusiņu. Super. Jā. Paldies tev, Sanitiņ. Tātad šodien... Paldies pirmkārt, Juri, ka tu varēji man pievienoties šajā dienā, kad visiem ir brīvdiena. Jā, paldies arī tev par uzaicinājumu. Forši. Es ļoti, ļoti, man ir vienkārši, es esmu tik iedvesmojusies padalīties ar tavu stāstu, jo tad, kad es pirmo reizi to dzirdēju, ka tu skatu, es stāstīju šo savu pieredzi, tad es vienkārši stāvēju un raudāju. Jo es vienkārši, man bija tik lielas emocijas, kad es savādāk, nu, nespēju to izteikt. Protams, kad laika gaitā tavu šī te pieredze un tavu šī te dzīves stāsts jau sāk kļūt kā pats par sevi saprotams. Jo mēs jau esam, nu, teiksim, kopā jau diezgan ilgu laiku, mēs esam sadarbības partneri, mēs esam biznesa partneri, ja, un tad kaut kādā brīdī, jo tu, nu, pieņem to otru kā pats par sevi saprotams, bet īstenībā tiem cilvēkiem, kas tev nepazīst un nezina, es domāju, kad ir vērts uzzināt šo tavu stāstu. Tāpēc šodien mēs esam šeit un sāksim ar to, ka Juris, kā jau es rakstīju pieteikumā, Juris ir piedzimis jau ar diagnozi,
Ja, un mēs runāsim par to, ka šī diagnoze tā nav nolemtība. Ja? Un diagnoze ir bērna cerebrālā trieka. Varbūt tu vari pastāstīt tiem, kas nezina, ko tas nozīmē, nu, teiksim, kas tas tāds ir un ko tas nozīmē īsti piedzimt ar šādu diagnozi. Šai diagnozei pirmkārt ir daudz paveidu, ja smagāki, vieglāki, jo tādi, kad vispār no malas nepatīk, kad kaut kas skaišs, ja. Es kaut ko pa vidu, ja, atvainojos, man, teiksim tā, man paveicies. Man Jā, viennozīmīgi. paveicies. Bet kādas ir tās, nu, teiksim, fiziskās grūtības Jā, tavā gadījumā? manā gadījumā viss grūtākais ir tas, kad, kad spastika traucē brīvi pārvaldīt kustības. Jā. Es Tas. zinu, ka tev īpaši viena roka ir tāda, kas, nu, teiksim, ko grūti ir, nu, tā kā kontrolēt, jā, savā ziņā. Jā, kreisā roka man ir sliktāka par labo, jā. Un tas principā dēļ spastikas. Un Jā. kopš bērnības tu arī, nu, tā kā esi jau ratiņkrēslā, tu nestaigā, vai ne? Jā, kopš dzimšanas esmu ratiņkrēslā, jo, pie dzimšanas brīdī, tas sanāk, kad notika asins izplūdums smadzenēs, tad cik to dažas minūtes bez skābekļa pamēģināju padzīvot. Un tad vēl, tad, cik saprotu, vēl savu pēkšņu pielika paši ārsti, jā. Un tad līdz ar to tāds rezultāts sanāca. Nu, galu galā dzīve jau tev no pašas dzimšanas principā ir nolikusi uz tādas liela izaicinājuma tāda ceļa, Jā. bet nu, man ir ārkārtīgs prieks par to, cik tu esi pozitīvs. Jo es domāju, ka tie, kas arī skatās, noteikti pamanīja to, ka tu esi ārkārtīgi smaidīgs, ārkārtīgi priecīgs, un es tev vienmēr arī tādu atceros, ja, kā ļoti, ļoti tādu nu, atvērtu, priecīgu, smaidīgu cilvēku, kurš nu, tā kā vienmēr jūtās starp pārējiem kā zivs ūdenī. Pastāsti, cik tu ilgi jau nu, tā kā nodarbojies ar šo biznesu, jo es arī nu, tā kā minēju, ka stāsts būs par šo te par taviem panākumiem arī biznesā, jo tas, protams, nav raksturīgi, kad cilvēks, kas ir ar invaliditāti, cilvēks, kas ir ratiņkrēslā, cilvēks, kuram ir šāda diezgan smaga diagnoze, ja, ko sabiedrībā jau arī tā arī uzskata, ja, kad principā šis cilvēks ir norakstīts, ja. Kā tev, nu, teiksim, cik ilgi tu jau darbojies šajā biznesā? Es zinu, ka tu palīdzi ļoti daudziem, jau esi palīdzējis sakārtot savu veselību, un arī pats sev tu esi pirmkārt jau palīdzējis, vai ne? Jā, tieši tā. Šajā biznesā esmu jau 8 gadus, ja tā precīzi. Ko lai 8 gadus, jā, esmu biznesā 24/7, jā. Jā, un, protams, tas skaits cilvēku, kam ir palīdzēts, jau nesaskaitāms, jā. Tie jau bija tūkstošos aiziet. Bet tu pats ienāci šajā, nu, teiksim, kompānijā tieši dēļ savām arī veselības problēmām. Saki lūdzu, kas varbūt bija tas, kas tev, ko tu pamanīji, vai ka, nu, teiksim, kas tev uzlabojās? Kas bija tas pirmais, kad tu saprati, ka šeit ir produkts, kas reāli strādā un kas reāli var palīdzēt cilvēkam, kuram jau no dzimšanas ir, teiksim, dažādas problēmas, diagnozes, jā, bet tomēr ir kaut ko iespējams mainīt. Kas tieši mainījās? Jā, produktais ir savas ādas izjūtu. Jau var teikt, pirmajās dienās, jā. Jā, tieši tā, es atnācu uz savu veselību, kā jau lielākā daļa cilvēku, jā, jo man bija pasliktinājusies veselība kā nekad, teiksim tā, jā. Un pielietojot kompānijas
koncepciju, jā, pieju. Man nu, rezultāti nāca būtiski ik pēc dienas, jā, un tās sajūtas bija neaprakstāmas, jā, jā. Jo īpaši spastikas ziņā, jā, bija nu, izjūtu vispārīgu atslābumu, kad mani atlaiž beidzot, jā, tā spastika, jo, kā jau minēju, spastika ir lielākā problēma priekš manis, netik lielākā nesteigāšana, jā. Lūk, un, jā, un nemaz neminot par pārējiem visiem veselības uzlabojumiem, kas ir ikvienam, teiksim, tā parastam cilvēkam, jā, ko, nu, mazāk slimoju un vairāk enerģijas, jā, lai varu pats. Nu, apkalpot sevi, jo es viens pats dzīvoju. Lūk, un tā, tas, jā, kaut kā tā. Jā, cik tev bija gadu? Cik tev bija gadu, kad tu sāki lietot šos te produktus, kad tu sāki uzlabot savu veselību, ja, kad tu saki, ka tev bija kaut kāds krīzes brīdis, ja, kad tu jūties ļoti, ļoti slikti, kad tu saproti, ka tava veselība pasliktinās? Jā, man bija 27 gadi. Un kā tu jūti šo te pasliktināšanos? Kas tev, nu, teiksim, kas tev sagādāja tā spastika tieši, ja, vai kaut kas vēl? Nu, jā, tieši spastika, nu, uz nervu pamata, tad arī spastika sāsinās, jā, tad biju, tajā brīdī biju principā kā viens nervu kamols, jā. Es zinu, ka neskatoties uz savu šo invaliditāti, tu esi arī mācījies, izmācījies. Nu, teiksim, tev ir izglītība un tev ir savas iemaņas. Pastāsti, ko tu studēji un vai tu arī, nu, teiksim, esi veidojis karjeru kaut kur citur? No, esmu pabeidzis datortehnoloģijas maģistratūru, jā. Lūk, un ne, karjeru es neko neveidoju, jo tas arī manā gadījumā nebūtu iespējams, jā. Pirmkārt, tādēļ, kad visu prasa pieredzi, jā, praksi, ko tad cilvēks var dabūt praksi uzreiz pēc studijām, jā. Un otrkārt, cilvēkus ar invaliditāti īpaši neko nu, tā kā nepieņem, jā. Ļoti grūti atrast darbu. Es, maksimums, ko es atradu, tā bija prakses vietā, tieši pēc studiju beigām uz pusgadu, jā. Man, protams, viss patika, jā, bet ar katru mēnesi, ar katru mēnesi jūtu, ka tā spriedze pieaug, tās prasības tā kā pieaug, jā. Un es vienu, ka mana veselība sāka pasliktināties, un es principā, nu, sarunājām tā, ka es to laikam 5 mēnešus tā kā nostrādāju, un tad viss aizgāja projām, jā. Nu, principā tās prasības no darba devēja bija tā kā pret, nu, teiksim, parastu cilvēku, ja, un tas spiediens palielinājās, nu, no vadības tā kā puses, ja. Nu, varbūt nebija tik traki, tik lielas prasības, jā, bet katras tādas prasības, nu, arī uzliek slodzi
pašam, jā, un uz veselību arī, un līdz ar to arī nu, tā kā pastiprinās. Nu, stresa ietekmē, Jā. principā, jā. Jā. Tad man ir, jā, tie, kas varbūt nedzirdēja, tad Juris ir pabeidzis maģistratūru informācijas tehnoloģijās, un, nu, neskatoties uz to, ka tev bija ļoti, ļoti spēcīgs pastika kreisajā rokā, tu vienalga vari, nu, tā tad programmēt. Pareizi es saprotu, nu, tā kā... Jā. Un raksti, tu raksti tekstus, es zinu, ka tu zini vismaz trīs valodas, jā, un tu raksti brīvi arī gan latviešu, gan krievu, gan angļu valodā. Ā, tādas valodas, es domāju, kādā valodā tu runā, tu no programmēšanas valodā. Jā, es visu, nu, daru ar labu roku, jā, rakstu un tam. Jā, jo es zinu, ka tad, kad tu saprati, ka šajā kompānijā, jā, Korāla klubu, kurā mēs abi šobrīd darbojamies, ka tu vari veidot biznesu, tad principā, nu, teiksim, tu šo iespēju uzreiz arī tā kā sāki izmantot. Ko tu darīji? Kā tu saprati? Jo, principā, šis ir partneri attiecība biznesa. Es vienkārši izstāstīšu cilvēkiem, lai viņi saprot, ja, kas, kādā biznesā mēs esam. Tad partneri attiecība biznesa, kurā ir nepārtraukta komunikācija ar cilvēkiem vajadzīga. Tātad tu visu laiku, nu, tātad esi atvērts komunikācijai gan ar partneriem, gan ar klientiem. Tev ir regulāri ar viņiem jāsazinās, jāatbild, ja. Un Jurim šajā gadījumā, nu, teiksim, ir ierobežojumi tādā ziņā, ka, principā, kreisā roka ir, nu, tātad ar viņu nevar nerakstīt īsti, ja neko darīt. Runa ir arī, nu, teiksim, traucēta tādā ziņā, ka es atceros, Juri, kāda bija tava runa pirms 4 gadiem, kad mēs pirmo reizi satikāmies, un cik labi tu runā tagad. Ja, pirms tam man bija grūtības tev saprast, ja, ko tu saki, arī pa telefonu, un man ir tāds ļoti milzīga cieņa par to, ka tu pieņēmi lēmumu startēt biznesā, kurā visu laiku ir jābūt komunikācijā ar cilvēkiem. Neskatoties uz to, ka tu nevari gandrīz parakstīt, un tu nevari parunāt. Tieši kā tu izdomāji, ka šis bizness ir domāts tev? Jā, jā, ļoti labs jautājums. Jā, biznesa iespējas es saskatīju tieši pasākumā, uz ko es biju uzaicināts. Un pirmkārt saskatīju tās iespējas, tās priekšrocības, kuras nav tradicionālajā darbā, jeb biznesā. Ja. Šeit nav ne priekšnieka, ne noteikti darba laika, nav jādomā ne par produkcijas ražošanu, certifikāciju, logistiku, ne par ko tādu un tam līdzīgu, ja? Par to visu atbild tikai kompānija, ja? Mūsu uzdevums nodošanā tikai preču apgrozījumu, ja? Lūk, un man jau tajā pasākumā radās ideja, es tad arī apzinājos, kad, nu, kad kādu es komunicēšu, ja? Bet man jau tad radās ideja, tā kā esmu pēc profesijas teoretiski programmētājs, ja? Tad es sapratu, ka bez personīgās mājastapas man neiztikt, ja? Un ar to viss sākās, ja? Un, nu, var teikt, 4 gadus intensīvi strādāju pie mājaslapas izveides, ja. Es zinu, ka tavā šajā mājaslapā, ko tu arī mini, un jā, tu uzreiz ieraudzīji šajā pasākumā, ka tev ir tādas zināšanas, acīm redzot, ja, ko tu vari izmantot, lai veidot šo biznesu, ja? Jā, lai gan, jo es saskatīju iespēju, ko es zināšanas savu. Jā, tad
Tad beidzot tu saprati, kur tu vari tātad pielietot savas iegūtās zināšanas. Superīgi. Saki, lūdzu, es zinu, ka šis tavs ceļš, ja, mēs runāsim arī nedaudz tālāk, tad kādi ir tavi panākumi jau šobrīd, kas ir vienkārši fantastiski, un es domāju, ka katrs, kas to dzirdējis, vienkārši ir gar zemi, bet tajā brīdī, kad tu uzsāk šo te ceļu, tev pagāja, nu, salīdzinoši, ja, salīdzinoši ilgs laiks, protams, ja mēs skatāmies tādā kontekstā, kad, nu, teiksim, cilvēks veido savu biznesu, ir normāli, ja, ka pirmos 3 gadus, ja, tev ir zaudējumi, ja, ka tu vēl neko nepelni. Vai tu tajā brīdī biji gatavs investēt, tā kā, nu, neierobežot laika apjomu, lai izveidot savu šo te biznesu? Jā, man bija dzelžains, nevokāms mērķis dabūt, uztaisīt, izveidot savu mājaslapu, lai ko tas nemaksātu. Jā. Un, jo es jau redzēju to vīziju, kad ka, tieši mājaslapa būs kā pamats biznesam kā tādam, un tas, un tā mājaslapa principā, nu, kā teikt, kā papildus instruments biznesam, jā, tas nenozīmē, ka tikai dēļ mājaslapas viss notiek, jā, paralēli jau pašam arī daudzas citas lietas jādara. Kurā brīdī tavi ieguldītie resursi, ja, sāk atmaksāties? Jo zinu, ka ilgus tiešām šos 4-5 gadus tu praktiski tikai ieguldīji. Ja? Tu praktiski tikai ieguldīji un ticēji savam mērķim. Ja? Vai tev kaut kādā brīdī neradās tāda sajūta, ka es metu visam atmeto roku, ja? Te nekas nesanāk, ja ienākums ir salīdzinoši neliels, ja, un varbūt, kad man ir jāmēģina kaut kas cits. Nē, nebija man tādas domas. Varbūt uz kaut kādu sekundi, kad sastapos ar kārtējām kūtībām, ja, bet nē, jo padoties var jebko brīdī, un padošanās ir vienlīdzīga ar zaudējumu, ja, jo katrā mūsu kļūda, katrā neveiksme ir tikai vēl viens solis tuvāk mūsu panākumiem. Kāds bija tās tavas grūtības, ar ko tu saskāries? Es saprotu, ka tu saprati, jā, tu sāc gatavot šo mājaslapu, tu veido, jo Jurim mājaslapā tie, kas nezin, viņam ir vienkārši ļoti, ļoti daudz dažādi raksti, kuri ir ļoti gari. Apraksti par produktiem, kuri ir ļoti gari. Un jūs iedomājaties, ka cilvēks ar vienu roku visu šo mājaslapu viņš ir uzprogrammējis pirmkārt, un otrkārt izveidojis visu šo saturu, apjomīgo saturu, ja šo te visu gadu laikā vienkārši mērtiecīgi to darot, ja, un mājaslapa ir 4 valodās, ja, ja nemaldos. Nu, teiksim, 3,5, jā. 3,5, jā. Jā, procesā, viss ir, Jura mājaslapa ir tā kā Rīga, viņa nekad nav gatava, bet visu laiku ir procesā, ja, jo visu laiku tiek atjaunots un apdeitot, pievienot jaunu informāciju, kas ir vērtīga katram cilvēkam. Kāds bija grūtības? Jo es atceros, ka tu esi minējis, ka, protams, cilvēks tev varbūt zvana, ja, vai tu zvani cilvēkam, un viņš noliek klausuli, jo nesaprot, ko tu saki, ja, ir šīs te runas, varbūt, grūtības, ja. Kāds, nu, teiksim, kādas vēl bija tās lielākās grūtības, varbūt, šajā ceļā? Nu jā, sākumā jau viss kaut kas bija mēģināts arī zvanīt cilvēkiem, jā, bet tā kā sapratu, ka daudz cilvēki nesapratu, ko es saku, jā, tad es pielāgojos savādāk, es vienkārši, nu, visu rakstiski, jā, komunicēju, un kad jau cilvēks zina, ap ko lietu grozās, tad jau var arī
ar balss ziņām sazināties un tam līdzīgi. Nu, grūtības. Grūtības mums visiem ir, jo īpaši, lai iziet no komforta zonas, jā. Manuprāt, nu, tagad es tā precīzi neatceros, jā, atcerēties sākumu, bet droši vien tās pašas tiešraides, jā, lai izietu tiešraidē. No tiešraidēm jau visiem bail, jā, iziet un sākt runāt galvenais. Jā, bet jā, nu, es uzskatu, kad grūtības ir tikai izaugsmes punkti, jā, un grūtības jau mums vienmēr ceļā bija, ir un būs, jā. Protams, protams, jā, viennozīmīgi. Tas, ka tu ej laivos, tas arī, man liekas, daudziem ir šoks, jā, jo kurš varētu iedomāties, ka tagad cilvēks invalīds, jā, ar runas grūtībām, tagad sāks taisīt laivas. Jurists to dara, viņš to dara jau daudzus gadus. Viņam ir īstenībā liela pieredze ar iešanu laiviņos, tā kā tas ir brīnišķīgi. Un es katru šo tavu soli patiesi abrīnoju. Ko tikai tu nedari, tu ceļoji, ja mēs kopā esam arī ceļojuši, tu brauc uz visiem pasākumiem. Juris vienmēr ir tas cilvēks, kurš cenšas un ir vienmēr klāt, ja? Lai cik tas arī grūti prasītu. Mums kādreiz bija veselības skolas lekcijas, kas notika katru otrdienu. Un tad, kad Juris pastāstīja, cikos no rīta viņš ceļās, lai pulksten 12 viņš būtu tur uz vietas, es arī biju vienkārši šokā, jo man likās, kā cilvēks var būt tik apņēmīgs, ka katru otrdienu viņš ceļā, cikos tu cēlies, jo ir 5 vai 6 no rīta. 12. dienā mēs, manuprāt, tikai pēdējā laikā taisījām, agrāk mēs taisījām Vakaros. vakaros, jā. Bet, nu jā, man visa gatavošanās, lai izietu kaut kā, jā, prasa diezgan laiku, jā, vismaz 2 stundas kā minimums, lai taisītos. Nu, plus vēl aizbraukt, vai ne, ar sabiedrisko transportu, Tas tikt. ir viss vienkāršākais un ātrākais. Forši. Saki, ja pirms 10 gadiem kāds cilvēks tev būtu teicis, ka tev būs milzīgs liels bizness visā pasaulē, ar dažādiem, nu, teiksim, partneriem, un tu pelni, nu, teiksim, tavs tīkla apgrozījums būs 1 000 000 eiro gadā. Vai tu varētu tam noticēt? Laikam gan nevarētu. Varbūt pat tas mani, es nezinu, kaut kā piebremzētu vai kaut kā savādāk. Nu, katrā gadījumā izmainītu ceļu, es tā domāju. Jā. Kad tas priekš tevis noteikti tajā brīdī būtu bijis tāds milzīgs kaut kāds šoks, vai ne? Nu, jā. Tava pacietība principā atmaksājās, jo es redzu, ka tu visas lietas dari ar milzīgu pacietību, un šī ta pacietība, nu, es, piemēram, esmu ļoti nepacietīgs cilvēks, man gribās visu tagad, uzreiz, tūlīt, un tāpēc... Bet tu piecus pareizi, ja, vai 6 gadus tu strādāji, ieguldīji, un principā tev nebija šīs te, nu, teiksim, uzreiz tas atgriezeniskā saite, ja, kad šis te bizness darbojās, ka tu pelni, kad viss ir super, ja, un tagad Juris var ceļot, ja, tagad un pirkt dzīvokļus un tur, un teiksim, visu kaut ko tādu. Bet pēc 5 gadiem tu ieraudzīji rezultātus. Kādā veidā atnāca šis te rezultāts, ja, ko tu, kad tu redzēji, ka tavs bizness sāk attīstīties? Nu, rezultātus es redzēju, tad, kad parādījās pirmie biznesa partneri, jā, kad atnāca un sāka notikt lielāka un straujāka attīstība, jā, jo nu, visiem pārējiem cilvēkiem ir daudz
daudz vairāk priekšrocības, jā, un var viss daudz ko, jā, daudz vairāk izdarīt, un mums, nu, katram, nu, mums, katram cilvēkam ir savi, savas stiprās puses, jā, un vājās puses, un mēs visi strādājam, katrs papildinot ar savām stiprajām pusēm, jā, un tādā veidā arī veidojas komandas darbs, jo šis ir viennozīmīgi komandas darbs, jā. Kad sāk veidoties tava komanda, principā es atceros, ka tava attīstība, tā straujā izaugsme notika burtiski gada laikā. Tas bija tāds 5 gadus, nekā nav, jā, tu vienkārši strādā, jā, tu brauc uz pasākumiem, tu iedvesmojies, tu visu laiku, nu, teiksim, ieguldies, un tad pēkšņi viena gada laikā tev ir ļoti strauja izaugsme. Un kā tu to izskaidro? Pirmkārt, kad neatlaidība tā vai savādāk agri vai vēlu atmaksājās, ja, un atkal atkārtošos, galvenais nepadoties savā ceļā, iet uz mērķi, un rezultāti neizpalīgs. Un kā manā gadījumā, nu, es zinu, nu, tas ir biznesa partneri atnāca, un arī būs vēl, ja? Un tas tikai laika jautājums. Jā. Un laiks mums ir daudz, vai ne? Jā. Forši, paldies, ka tu to dalies. Es arī paskatīšos atgriezinisko saiti no mūsu skatītājiem. Amanda Lazda mums raksta, ka interesanti fakti par Juri. Pacietība tiešām ir apbrīnojama Jurim. Un Dacīta mums sūta sveicienu šorīt. Paldies, meitenes, ka jūs esat. Jūs droši arī tie, kuri skatās un nepazīst Juri, varbūt, ja jūs varat arī uzdot jautājumus, jo Juris ir apbrīnojama personība, kurš tagad 8 gadus, jā, esot šajā partneru attiecību tīklu marketinga biznesā, ir izveidojis tīklu visā pasaulē. Tev ir ļoti daudz gan klientu, gan partneru, kuras ir, nu, teiksim, tās, es zinu, ka tev ir, protams, Latvijā, arī es esmu viens no taviem, jā, partneriem, jā. Bet tev ir arī vēl citur pasaulē, nu, tātad partneri. Tas nozīmē to, ka šis te biznes tev ļauj esot Latvijā un strādājot, jā, veidojot, nu, teiksim, to biznesu it kā šeit, tu vari izplasties pa visu pasauli. Tieši tā, mēs varam strādāt no jebkuras pasaules vietas. Kaut vai no mēnesi, galvenais, lai man ir internets, jā. Šim biznesam nav nekādi ierobežumi, ne veselības, nekādi citi, jā. Un šo biznesu var uzsākt jebkurš cilvēks, kurš tam jau gatavs, jā. Un šajā biznesā nav nepieciešami nekādi ieguldījumi, nekas. Ja vienīgi neskaita, kad ieguldījums pats pašā sevī, jā, tad veselībā. Jo mēs paši esam, kā saka, staigājošas kompānijas reklāmas, jā. Veselīgas, jaunas un svaidīgas.
Jā, es zinu, ka tad, kad mēs dodamies uz pasākumiem, ir ceļš, ka tie ir starptautiski pasākumi, tad jūri vienmēr ielēns, vienkārši ielēns jūra ar cilvēkiem. Visi grib ar viņu fotografēties, visi grib, nu, teiksim, paspiest viņam roku, visi grib ar jūri aprunāties, jo šis te jūras stāsts ir izpelnījis ārkārtīgi lielu, nu, teiksim, rezonanci, nu, teiksim, kompānijā visā pasaulē. Un kā tu jūties šeit savās mājās? Protams, kad mēs, kā jau es teicu, mēs esam visi pieraduši, ja, pie tavas personības, pie taviem šiem te panākumiem, un mums tas liekas pats par sevi saprotams. Kā tev pašam, nu, teiksim, skatoties, vai tavs stāsts ir unikāls un teiksim, tāds, nu, kaut kas īpašs, vai tev pašam liekas, ka tas ir pilnīgi, pilnīgi normāli, ja, ka tu esi tur, kur tu esi? Kā tu to uztver? Es uztveru tā, ka tas ir nedaudz unikāli, jo kā jau katrā biznesā, jeb darbā, ir jāstrādā, jā, un šis nav nekāds izņēmums, jā, ja kāds domā savādāk. Un slodze tā vai savādāk ir uz darbošanas, bet ir viena būtiska atšķirība starp tradicionālo biznesu, jeb darbu un partneru attiecību biznesu, jo šajā gadījumā mēs katrs strādājam paši uz sevi, nevis uz darba devēju, jeb tam līdzīgi, jā. Mēs strādājam paši uz sevi un paralēli arī palīdzam saviem biznesa partneriem augt un attīstīties. Ja? Nekā tas būtu līnija veida biznesā, ja? Kur konkurentus gatavi apēst līdz ar sāli. Ja? Jā, un es pat nevarētu iedomāties sevi citu, ko nu vēl algotā darbā, jo šeit mēs katrs atbildam paši par sevi, par savām darbībām, par savu dzīvi, jā. Un attīstību, un tā es nojaku. Doma man aizpeldēja. Es domāju, ka mēs visi tev sapratām, jā, kad šeit mums ir tā brīvība katram iedota, lai mēs varētu veidot šo te biznesu tā, kā mēs to redzam. Un tas, ko es redzu, ir, kad šis te partner, principā partnerattiecību biznes mums iedod tādu brīvību, lai katrs varētu izpausties tādas, kādas ir viņa stiprās puses. Tad izmantot savas priekšrocības, kā tavā gadījumā, ja tu ieraudzīji šo te iespēju veidot, izmantot savus IT zināšanas, ja, un veidot šo mājaslapu, tādā veidā, ja jau sākot veidot un attīstīt šo te biznesu. Savukārt, kāds cits, nu, teiksim, cilvēks atnākot šeit, tad var darīt pilnīgi citas lietas, ja. Var, nu, teiksim, nezinu, veidot tiešraides, var veidot pasākumus, ja. Var strādāt, principā, caur sociālajiem tīkliem vai darīt vēl, nu, teiksim, viss tas radošums, kas ir tevī, to tu vari izpaust šajā, nu, teiksim, lietā. Un tas ir tas, kas man ļoti patīk, kad mēs esam tik atšķirīgi, bet tajā pašā laikā mēs esam kā komanda un varam, nu, teiksim, viens otram iemācīt, iedot to, ko mēs mākam, un mēs varam paņemt, nu, teiksim, no citiem atkal to, kas ir, nu, jau citu stiprās puses. Tāpēc arī šis te komandas darbs ir tik ārkārtīgi svarīgs, ja, ka mēs strādājam tā, tādi zobratiņi, ja, kad viens otru pilnveidojot. Es gribētu teikt, ka jūras stiprā puse
Ir tā, ka viņš, tā kā tu teici, nu, teiksim, katram ir savas stiprās puses. Un jūras stiprā puse ir tieši šis te komandas atbalsts, jo, principā, bez jūra būtu ļoti, ļoti grūti, nu, teiksim, visas šīs te tehniskās lietas, ja, šis te tehniskais atbalsts, šī te brīnišķīgā mājaslapa, ko jūras ir izveidojis ar vienkārši fantastiski daudz rakstiem, un arī tas, kad ir safilmētas visas veselības kluba lekcijas, kuru arhīvs ir pieejams. Tad to visu filmēja, montēja, teiksim, uploadoja tieši Juris, un pateicoties viņam, nu, teiksim, ir ļoti daudz, ļoti svarīga informācija, kura, nu, teiksim, var nonākt pie cilvēkiem, kam ir svarīga veselība, kam ir svarīgi saglabāt savu, nu, teiksim, ilgtermiņa veselību un pašsajūtu, ja, un rūpēties par sevi jau profilaktiski, vai ne? Tā kā, paldies tev, Juri, par tavu milzīgo pacietību, jo tā ir tava, nu, fenomenālā stiprā puse, lai arī tu saki, ka tu varbūt neesi tik pacietīgs, ja? Bet man liekas, ka tava pacietība vienkārši ir bez izmēra, ka tu vienkārši varētu darīt un darīt vēl 10 gadus to visu un tikai tad varbūt redzēt to rezultātu. Es zinu, ka tev ir, nu, teiksim, ne tikai šis te milzīgais apgrozījums, ja, kas ir, nu, 80 pāri tūkstoši eiro mēnesī, teiksim, tīkla apgrozījums, bet, nu, sasniedzot gadā jau miljonu apgrozījumu, bet tu esi saņēmis arī, nu, tā kā dāvanas. Dāvanas no kompānijas, kuras arī, ceru, mēs drīz ieraudzīsim jau realitātē. Pastāstīji, kas ir, nu, teiksim, kādas vēl bonus ir darbojoties, nu, šādā partnerattiecību kompānijā? Šāda veida partnerattiecību kompānijā katram ir iespēja augt, galvenais, kad attīstības griestu nav un ienākumu griestu arī nav, ja, un kompānija ir ieviesusi papildus, teiksim, tādu kā motivācijas programmu, ja, kā bonusu programmu, ja, kad attiecīgi mēs katrs var izpildīt attiecīgas kompānijas prasības, un tā rezultātā kompānija jums dāvina pēc izvēles vai nu automašīnu, vai nu nekustamo īpašumu, jā. Un to visu var izvēlēties pats, nu, ko vam labāk gribas, jā. Un tas viss vis, par nu, dāvanu no kompānijas, jā. Nu, Un tas ir papildus tam, ko tu jau ikmēneša, teiksim, ienākumam, jā. tu vēl papildus vari saņemt šos te bonusus, ja, saucamos, un ko tu izvēlējies? Es zinu, ka tu arī esi jau dažus bonusus saņēmis. Jā, es izvēlējos no nekustamo īpašumu konkrēti dzīvoklim, jā. Ceru, ka drīz varēšu realizēt dzīvokļa iegādi. Un jā, es uz dotu brīdi jau saņemu tā kā otrā līmeņa bonus. Jā, šeit, kā jau minēju, šeit attīstību griestu nav. Šeit var augt un augt. Atkarīgs tikai no katra cilvēka ambīcijām un dzīves mērķiem. Jā, tā tas ir. Es tev piekrītu. Paldies, ka tu šodien dalījies. Varbūt, ka tu vari pateikt noslēgumā, sarunas noslēgumā, kāds ir tavs, varbūt, novēlējums? Novēlējums tiem cilvēkiem, kam ir visas četras, gan rokas, gan kājas, un viss strādā, ir galva uz pleciem, ja? Un varbūt, ka bieži vien es dzirdu arī, un man pašai uznāk, protams, šie brīži, kad tev liekas, ai, kad neiet, kad ir kaut kādas neveiksmes, kad ir bēdas, kad ir besis, kad liekas, ka tavu dzīve vispār nav izdevusies, kad tu neko neesi sasniedzis, ja, šajā dzīvē.
ko tu viņiem pateiktu ar savu to šī brīža, šo te pieredzi un zināšanām? Kas būtu tā lieta, nu, teiksim, ko tu viņiem teiktu? Jā, vai es varu novēlēt katram nebaidīties no jaunām lietām un neklausīties, nevis neklausīt, bet neiespaidoties no sabiedrības viedokļiem, ja? Jo diemžēl daudziem cilvēkiem ir izveidojušies daudzi stereotipi, no kuriem cilvēkam pašam grūti iziet ārā, ja? Un spēt saskatīt citas iespējas, kuras dzīve piedāvā, ja? Jo būsim godīgi. Lai katrs atbild uz jautājumu, ko viņš sasniegs savā pašreizējā darbā, ja viņš turpinās no dienas uz dienu, to 40, 50 gadus iet uz to darbu, kas mainīsies? Un, kas mainīsies, ja viņš kaut ko pamainīs savā dzīvē? Ja uzsāks jaunu lietu, jo, kā jau minēju, partneru attiecību biznesā nav attīstības griestu, ja, ne attīstības, ne ienākumu. Ja. Katrs var pelnīt cik viņš pats vēlās. Ja. Protams, par to būs attiecīgi jāstrādā, ja? Bez strādāšanas neko. Bet tas būs 100 reizes efektīvāk pašam uz sevi nekā uz darba devēju. Ja? Turklāt, kas var būt labāks, ja tev viss jau uz paplātes ir pasniegts. Ja mēs runājam par biznesu, jā, ja tradicionālajā biznesā mums vajag gan produktu, gan ražotni, gan sertifikāciju, gan logistiku, to grāmatvedību un visas pārējais galvassāpes, ja, tas viss partneru attiecību biznesā jau ir nodrošināts, jau kompānija jūsu pašu vietā ir izdarījusi. Un manā gadījumā tas, piemēram, līniju veida biznesa, kaut kas cits, vienkārši nebūtu iespējams. Gribot, nebūtu iespējams, bet šeit viss ir iespējams. Ja? Jums vajag tikai telefonu, internetu un jāsāk darboties. Un tas arī viss. Paldies, Juri! Es klausījos, vienkārši aizgrābta. Man likās tik vērtīgas atziņas no tevis priekš pārējiem cilvēkiem, kuri varbūt dzīvo savu dzīvi un saprot, ka tomēr kaut kas te nav līdz galam kārtībā, ja, kad es gribētu kaut ko savā dzīvē mainīt, tad tas ir jādara un arī jāmāk ieraudzīt šīs iespējas. Es tev piekrītu, ka šīs iespējas mūsu dzīves čērso nepārtraukti, ja, vienkārši vai tu ieraugi šīs iespējas un tu viņas izmanto, vai tu arī visu laiku viņas laid garām. Ja. Un turpini, nu, teiksim, dzīvot stereotipos, turpini iet pa vecajām sliedēm. Ja, un, protams, ka tad, kad mēs turpināsim darīt visu tā, kā mēs darām, tad arī nekas nemainīsies. Mainīsies tikai tad, kad mēs sāksim darīt to, ko mēs nekad dzīvē neesam darījuši, vai ne? Tieši tā.
Tā kā novēlam nebaidīties, novēlam cilvēkiem izaugsmi. Es ļoti ārkārtīgi un vienkārši neizsakām lepojos, kad es esmu nonākusi tavā komandā, ka tu esi mans, nu, teiksim, mentors. Katru dienu es varu uz tevi paļauties. Es zinu, ka tev ir atbildes uz visiem jautājumiem, uz kuriem varbūt man nav. Un es patiešām redzu šo te sadarbību kā tādu ilgtermiņa win-win partneru attiecību sadarbību, jo tad, kad man izdodas, tad arī tev izdodas, ja, un mums visiem kopā, nu, teiksim, tā ir, tas ir tikai ceļš uz augšu, un kad tu visu laiku, nu, teiksim, esi ieinteresēts tajā, lai es attīstītos. Tāpēc iesim šo ceļu tālāk, iesim kopā, un ja nu kādam ir ieinteresējis tas, varbūt, ko mēs daram un kāds ir šis bizness un kāda ir šī te, nu, teiksim, šie te noteikumi, kā mēs strādājam un kā mēs darbojamies, tad visi ir laipni aicināti pievienoties 5. maijā. 7. vakarā mums ir tāds neliels biznesa iepazīšanās arī webinārs, kur tātad var pievienoties un atnākt uz 20-30 minūtēm, vienkārši paskatīties, ko tad mēs darām, ja, un kā ir iespējams izveidot šādu milzīgu, nu, teiksim, biznesu 8 gadu laikā, kā Jura gadījumā, ja, vai 4 gadu laikā, kā manā gadījumā, jo katram ir šis attīstības temps, protams, dažāds, katram ir savas priekšrocības, katram ir savas attīstības temps, bet tas viennozīmīgi ir tā vērts, vai ne, Juri? Tu man piekrīsi. Jā. Ir tā vērts, nu, teiksim, pieņemt jaunas izaicinājumus. Patiesi dzīvē tādi mums ir visu laiku šiet izaicinājumi, šīs iespējas tikai izmantosim tās. Jā, paldies arī tev. Kad... Jā, paldies visiem, jā. Visiem daudziem skatītājiem. Paldies par sirsniņām, ko jūs mums sūtījāt. Ļoti, ļoti, manuprāt, iedvesmojuši Līga raksta novēlējums jaunajiem partneriem, kuriem... rekur Līgacīts raksta, kāds ir novēlējums jaunajiem partneriem, kuriem liekas, ka sākums ir tāds lēnāks un ka nesanāk? Tie, kuriem nesanāk. Darboties tālāk, jā, un darboties tālāk, krāk tālāk, un nedomāt, ka citu būs vieglāk, jā, jo var salīdzināt ar dzeni, jā, viņš taču, ko dar, viņš dabūtu ēst, jā, ja nebaudus, jā, viņam taču nav domu, kad, vat, kad piekus un desanāk, ja to, tiksim, smadzenes jau atceru, jā, viņš kaļ līdz galam, jā, un tieši tāpat arī būsu lietā vajag kalt līdz galam, jā, un tad jau mērķis būs acu priekšā, jā, nu, gan mērķis, gan, bet katrs sasniegtais mērķis ir sākuma posms nākamajam mērķim. Jā, vienmēr ir jāaiziet cauri šim te sākuma posmam, jā, lai tu nokļūtu pie tā lielā mērķa un pie tiem lielajiem panākumiem. Jā. Un Juris, tas ir, mums ir vislielākais piemērs, kad tu 5 gadus vari ieguldīt, strādāt un tad sasniegt vienkārši fenomenāls panākums. Tā kā nepadodamies 1. mēnesī, mēs nepadodamies 2. mēnesī, mēs nepadodamies arī pēc gada, jo vienkārši mēs zinām, ka šis ir nevis sprints, bet maratons, vai ne? Jo veidot savu biznesu nekad nav ērti, nekad nav viegli, nekad nav lēti, ja? Tas ir milzīgs darbs, kas ir jāiegūda. Jebkurā biznesā, vienkārši šajā biznesā nav vajadzīgi ieguldījumi. Ja? Šeit mēs to varam darīt, sākt vienkārši no nulles, tikai ar savu veselības uzlabošanu un pēc tam jau darboties tālāk. Tā kā. Paldies, paldies, mīļai visi, kas bija pievienojušies. Es ceru, ka jūs tas iedvesmoja tāpat kā mani, jo katru dienu man ir mērķis pieceļoties. Es zinu, kad man ir superīga komanda,
kad es to daru, lai atbalstītu gan, nu, teiksim, savu komandu, gan strādātu un palīdzētu Jurim izaugsmē. Un tas mani motivē. Ja, man tiešām motivē, kad es esmu tik superīgā komandā, lai tas būtu, nu, teiksim, kā iemesls tam, lai es darbotos un turpinātu šo te iesākto ceļu, neskatoties uz to, ka dažreiz ir arī besis, un dažreiz arī negribās, un dažreiz liekas, ka tas ir ārprātīgi grūti. Bet mēs Jā, ejam uz priekšu. jā. Un vēl viens plus, kad mēs paši varam teiksim tā, izvēlēties, ar ko jums cilvēkiem sadarboties un ar ko jums nē. Jā. Bet principā cilvēki paši sāk pievilkties pēc enerģētikas, jā. Un pateikties arī tev, Evita, un visiem pārējiem, kas ir manā komandā. Jā. Jo, kā saka, komanda neatpaliek no mentora. Nu, katra mentora lielākais sapnis ir, lai viņa komanda atnāk vēl spēcīgāka Jā. cilvēka nekā viņš pats, vai ne? Tā Jā. kā to es tev arī novēlu, lai tev ir vēl jaudīgāki, vēl spēcīgāki partneri, lai tev ir biznesa vēl vairāk pasaules valstīs nekā tev jau viņš ir, un lai viss iet tikai uz augšu, un lai tu vari parādīt pasaulē, kad diagnoze tas nav spriedums, ja, pa sabiedrības stereotipi vai noliegums vai nesapratne, ka tas nav jāpieņem kā norma. Ja, kad tu esi, nu, teiksim, unikāla, fantastiska, kura zina, ko viņa grib sasniegt, un tu ej, neskatoties ne uz ko, tu ej uz savu mērķi, un tu neklausies, ko citi par tevi domā vai nedomā, un tas nav arī īstenībā būtiski, vai ne? Jā, tieši. Labi. Paldies visiem. Tiekamies Jā. kādā citā tiešraidē. Paldies, Juri, tev. Skaistu visiem svētku dienu. Skatos, kā ārā spīd saule. Izbaudiet laiku ar ģimeni. Atpūtieties šodien un nosiniet skaistos Latvijas svētkus. Tā kā, jā, visiem burvīgu šo dieniņu. Tā. Atā, atā. Paldies tev, Jurij. Jā, paldies arī tev.